Labdien! Mani sauc Zintars Visbūvis un es pārstāvu uzņēmumu Credo Baltica. Mūsu uzņēmums nodarbojās ar portatīvo tenisa mašīnu tirdzniecību Latvijā un Lietuvas Republikā. Mums šodien notika pirmais izmēģinājuma turnīrs, kurā piedalījās arī bērni. Kā jūs redzējāt, turnīrā ir dažādi vingrinājumi, ko spēja nodrošināt šīs tenisa mašīnas, un tā izpilde nav nemaz tik viegli. Visā visumā tāds draudzīgs pasākums sanāca. Laipni lūgti mūsu mājas lapā, kur jūs varat arī iepazīties ar tenisa mašīnu iespējām, ko viņas piedāvā, un varat, protams, arī iegādāties. Paldies! Thank you.